Kopš augusta Madonas slimnīcas telpās darbu sācis gremošanas slimību profilakses pētījuma G-Star Madonas reģionālais centrs. Projekta galvenais mērķis ir pētīt gremošanas trakta audzēju skrīningu iespējas, to agrīnu diagnostiku un procesa efektivitāti. Pētījumā kopumā plānots iesaistīt 30 tūkstoši respondentu, taču cik no tiem būs Latvijas iedzīvotāji atkarīgs no pašu aktivitātes un atsaucības. Latvija šobrīd pieder augsta riska reģioniem, ja mēs runājam par kuņģu vēzi salīdzinājumā ar centrālajiem. Eiropas. Un mēs cenam vienkārši, ka mums būs iespēja piedāvāt maksimāli iespēju iesaistīties tieši Latvijas iedzīvotājiem. Tādēļ ik viens iedzīvotājs, kurš ar ģimenes ārstu vai reģistratora starpniecību saņem aicinājumu iesaistīties pētījumā, tiek aicināts atsaukties un izmantot šo bezmaksas iespēju šādai padziļinātai veselības pārbaudei, kas ietver dažādus testus, mērījumus, fēču un asins analīzes. Tas ir specifisks asins, paraugi tiek paņemti un sasaldēti un aizvesti uz Rīgu, ievietot biobankā. Analīzes tiek veikts netūlīt, bet 3 līdz 6 mēnešu laikā. Jo tās nav tādas kompleksās asins analīzes, ko varētu veikt jebkurā laboratorijā vai nosūtot ģimenes ārsts. Tie ir specifiski testi, to veic tikai pētījumu ietvaros. Līdztekus tam tiek veikta arī padziļināta anketēšana, izzinot respondentu dzīves faktorus, ēšanas ieradumus, slimību vēsturi un līdzinējās sūdzības. Tas nepieciešams pētījuma veiksmīgai norisei, kā arī reģionālās statistikas izveidei. Kaus ar mediķi sadarbība ar respondentu turpināsies aptuveni 15 gadus. Būtiski, ka šis projekts nav balstīts uz ārstniecību jau saslimušajiem, bet pētījumu, kādā veidā un kādiem paņēmieniem samazināt mirstību un atklāt slimību agrīni. Tad, kad es piezvanu cilvēkam, viņš saka, ka viņam nekas nekaiš, un viņš neuzskata, ka viņam būtu īpaši jāpārbaudās. Bet mēs aicinām tieši cilvēkus, kam nav nekādu veselības problēmu, vienkārši padomāt par savu veselību un atnāk pārbaudīties. Latvijā ar zarnu vēzi katru gadu saslimst apmēram 1100 cilvēku, un šobrīd saslimstība ar kuņģu vēzi pat ir kļuvusi mazāk kā ar zarnu vēzi, bet vien augas par 500-600. Un lielu daļu no šiem audzējiem var novērst, vai nu novērst, vai atklāt agrīnu un pilnīgi izārstēt. Bet, diemžēl, tā situācija ir tāda, ka īpaši ar kuņģu vēzi, apmēram 3/4 no visiem saslimšanas gadījumiem tiek jau konstatēts novēlot. Šeit lieti var noderēt arī G-Star pētījums. Mēs jau strādājam no 13. Gada oktobra vairākos reģionos, un mums jau ir vairāki gan kuņģa, gan zarnu vēži konstatēti un veiksmīgi jau operēt un uzsākt ārstēšanu. Respondentu reģistrācija un pārbaude pirmajā reizē ilgst aptuveni stundu. Atsaucība Madonā ir liela, un 2 nedēļu laikā kopš centra izveides jau reģistrējušies teju 40 dalībnieki. Es esmu ļoti pārsteigta par to, cik madonieši ir atsaucīgi. Ir veidojas jau rindas, ir pieraksts. Atsaucīgākas, protams, ir sievietes, bet vīrieši vienmēr ir laipni gaidīti. Tos mēs īpaši zvanām un uzaicinām. Un es gribu teikt, ka neviens nav atteicis nevienā vecuma posmā. Projekts paredz pētījumā iesaistīt relatīvi veselus cilvēkus vecumā no 40 līdz 64 gadiem. Kaus ar mediķi intereses gadījumā nav noteikti jāsagaida telefona zvans vai aicinājums caur ģimenes ārstu. Ik darba dienu rīta pusē pēc iepriekšējā pieteikuma ik viens tiek aicināts ierasties arī pēc savas iniciatīvas un cilvēki to izmanto. Pirmkārt interese, otrkārt arī veselības problēmas, jo saistīts tieši man ar kuņu problēmas bija un es kaut kur izlasīt pat nezinu, vai tas bija mājaslapā Madonas vai starā. Kaut ko šim fēram. Un tad man netīšām nonāca rokā šis telefons, atnesu un vakara paziņu un pieteicos. Jūs esat izgājusi tam pirmajam posmam šai reģistrācijai visam. Cik tas ir grūti, viegli vai jūs iedrošināsiet citus? Nu, grūti nav. Varbūt tas cilvēkus mazliet mulsinās šie jautājumi, ka ļoti daudz tev jautā. Par to, kur tu, kā teikt, kas tevi bijis, ko tu ēd, kā, ko, nu, tā, tas varbūt varētu mazliet cilvēks mulsināt, ka negrib varbūt personīgi kaut ko arī atbildēt. Taču, kā skaidro centra darbinieki, visa gūtā informācija ir konfidenciāla. Respondentu dalība projektā reģistrēta kodētā veidā, līdz ar to nav pamata uztraukumam par datu noplūdi. Jāpiebilst, ka pētījuma rezultātiem ir nevien Latvijas un Eiropas, bet pat starptautiska mēroga nozīme. Ja zarnu vēzim ir tāda vispār pieņemta Eiropas standarti, pēc kuriem būtu jāvadās, tad par kuņģu vēzi tā situācija ir sliktāka un būtiski. Pirms pāris mēnešiem noslēdzās Eiropas projekts, kuri ietvaros eksperti konstatēja un
un prezentēja arī Eiropas valstu valdībām viedokli, ka ir vajadzīgi tieši šādi pētījumi, kāds ir pētījums, kas šobrīd uzsākās Madonā. Projekts tiek īstenots Latvijas universitātes pētniekiem, sadarbojoties ar daudzām starptautiskām organizācijām, taiskaitā Vesela kuņģa iniciatīvu un Starptautisko vēža pētniecības aģentūru. Projektam atbalstu paudusi arī Latvijas veselības ministrija, savukārt reģionālais centrs Madonā tapis ar Madonas no pašvaldības atbalstu. Šobrīd pētījums Madonā tiek plānots līdz 2018. Gada 31. Martam, taču iedzīvotāji lielākas aktivitātes un pašvaldības atbalsta gadījumā tiks izvērtēta iespēja tā realizāciju turpināt ilgāk.